tapusi 10 gadus, ilgi gaidīta un beidzot sagaidīta. Rīt pirmizrādi piedzīvos Arvīda Krieva jaunā spēle filma Dancis pa trim. Tas ir stāsts par cilvēkiem vēstures tumšajos labirintos, par mīlestību uz otrā pasaules kara fona. Mēs daudz ko nezinām par savu vēsturi, saka filmas režisors. Šis ir mēģinājums vienkārši un aizraujoši atklāt vienu mazu lapus no mūsu tautas sarežģītā likteņa. Piektdien filmu uz lielajiem ekrāniem būs iespējams redzēt daudzos Latvijas kinoteātros un kultūras namos. Atis meklē savas saknes, kāds bija un kā dzīvoja viņa vectēvs, latviešu dižkareivis Fredis. Stāsti un vecas vēstules viņu aizved uz otrā pasaules kara Latviju. Laiku, kad valsts no vienas okupācijas ir kritusi citā, un latviešu karavīri mēģina atrast savu vietu, kas palīdzētu atjaunot Latvijas neatkarību. Stāsti ir daudz, dažādi. Teiksim, kaut vai šī filma, kas aizskar leģionāru un kuraliešu tēmu, tāda, nu, ir dokumentālās filmas bijušas, bet tāds mākslas filmas veidolā nav bijušas. Un cevišķi, ja mēs gribam uzrunāt jaunatni, kuriem varētu būt diezgan miglēns priekšstats par notikumiem tajā laikā, ne jau mēs caur grāmatām. Arī, protams, ar grāmatām un arī, protams, ar Latvijas vēstures mācīšanas skolās. Bet filma būtu tas iedarbīgākais veids. Filmas pamatā ir trindas rakstnieka Valdemāra Kārkliņa romāns Tikai mīlestība. Tas stāsta par patiesu notikumu. Latviešu leģionāru grupai par dezertēšanu tiek piespriests nāvissods. Galvenie filmas notikumi risinās vienas diennakts laikā. Jāraud, varbūt jāsmējās arī. Nu, nav jau visu laiku jāraud. Tā nebūs, tik bēdīgi nav. Tā, protams, ir likteņa drāma, varētu teikt tā. Likteņa dancis, bet kā jau dzīvē ir arī visādas komiskas lietas. Dancis pa trim ir skarba deja starp Staļina Krieviju, Hitlera Vāciju un mazo Latviju starp tām. Un kaut gan saka, ka kara laika mīlestībā laimes nav, tas ir arī dancis starp latviešu meiteni un diviem puišiem, kas viņā iemīlējušies, vācu leitnantu un latviešu karavīru. Nezinu, vai tā ir. Bet nu, daudzas ģimenes, kas ir pārdzīvojušas karu, viņas ir tikušas izpostītas, izmētātas pa pasauli, un tur tāda zinām patiesība ir tajā teicienā. Vai mēs dejojam? Dancis pa trim. Man liekas, ka nē. Es konkrēti nedejoju, nē. Tas dancis vairāk šajā gadījumā tādā mazliet pārnestā nozīmē dzīves dancis, likteņu danči. Arī pati filma griezusies skarbos ritmos. Pirmās aktieru provas veiktas pirms vairāk nekā 10 gadiem. Finansējuma trūkuma dēļ filmēšana izstiepusies vairāku gadu garumā. Tagad filma ir arī veltījums tās aizgājušajiem dalībniekiem. Aktieriem Mārtiņam Freimanim, Leonīdam Lociniekam un Kristīnai Bēdelē, kā arī operatoram Dāvim Sīmanim. Anda Pastara, Valters Blūms, Latvijas televīzija.